Es esmu Andris Luriņš, es esmu SIA Mandot valdes loceklis un SIA Amplikam valdes priekšsēdētājs. Bez tam arī esmu biznesa attīstības entuziasts tehnoloģiju jomā. Esmu līdzdibinātājs arī dažos citos startupos, kā Rix Opticum un Vox Tech. Es sāku strādāt VEFā automatizēto projektēšanas sistēmu nodaļā. Šīs nodaļas uzdevumi bija veidot rīkus, lai tehnoloģijām atvieglotu ražošanas projektēšanas procesu. Ko es konkrēti darīju, tajos laikos parādījās saucamie ciparu vadības darba galdi, ja, tad kaut kādas lielas preses. Nu, tās bija principā preses tādām milzīgām galvām, dažādi izmēri instrumentiem, kas sita caurumus dzelzes detaļās. Tajos laikos bija biedrs, kas pūlējās un pārdeva šo uzņēmēja darbības iedvīgļi jau padomju laikos. Šo programmatūru piedāvāja un pārdeva pat citiem ražošanas uzņēmumiem. Un tad, tā kā es biju uzrakstījis programmas gabalu, kas tiešā veidā ietekmēja darba galdus, jā, tad man bija jābrauc līdzi un jāliek virsū. Tad, kad es aizbraucu kaut kādu citu vietu un cita tipa darba galdā ielēdu iekšā, tad tas darba galds sāka dīvaini uzvesties. Protams, viņš nedarīja to, ko bija paredzēts, un vajadzēja pielabot uz vietas. Tas saucās bagu ķeršana. Principā uzreiz praktiski pēc nodalīšanās no Padomju Savienības. Tad es aizgāju strādāt BTG, Baltic Technology Group, kas bija Amerikas latviešu privāta uzņēmums. Kas arī nodarbojās programmēšanu. VEF laikos tas bija diezgan tehniski. Savukārt ārzem latviešu uzņēmums bija biznesa sistēmas principā programmē. Viņi bija paši ārzem latviešu BTG īpašnieki bija Dagnija Lācis un Andris Lācis no Detroits. Tajā 91. Gadā viņi arī ar tādu deksmi atbrauca šeit uz Latviju un mēģināja pa daļai kaut kādas tur šīs amerikāņu tehnoloģijas piedāvāt, ir nest gaismu, tā kā mūsu vāliņiem. Bet nu vienlaicīgi mēs samācījāmies šo programmēšanas vidi, kas bija savādāk, ja, jo VEF laikos sākumā es programmēju Fortranā, pēc tam C, kas bija tādās parastās valodās savukārt. Ar BTG tas bija skaidrījās tā kā nākošās paaudzes programmēšanas vide, viņa bija teiksim, ātrāk, kaut kādas formas bija gatavas, no kā varēja ātrāk samest kopā ar izcinājumu. Un tad, respektīvi, tajā laikā mēs vispār sapratām, kas ir pasūtījums, kas ir invoice, ja, jo tas bija 91. Gadā, neviens nekad par to nebija dzirdējis. Tas tā kā bišķi liekas jocīgi. Ja mēs nodarbībās vēl programmējām kaut kādu picu piegādes sistēmu, ja, kur pieņem pasūtījumus. Tad arī, tā kā mēs samācījāmies šo programmēšanas vidi, tad arī Dagnija dabūja pāris, pēc tam arī arvien vairāk parādījās tie pasūtījumi, kad šos Latvijas programmētājus sūtīja dažādos projektos. Gan, principā tā geogrāfija beigās bija diezgan liela, bet es personīgi pavadīju, man liekas, divreiz pa 4 mēnešiem Amerikā. Tieši viena bija ražošanas prognozēšanas sistēma, un otra bija jau naftas produktu tirdzniecības tā kā brokeru sistēma. Ja. Tas bija 91. 92. Gads, tas vienkārši tur tā viss tur tas no amerikāņu bēriens, tas bija tāds
iespaidīgs tajos laikos. Tagad jau principā pie mums viss ir tāpat kā tur. Toreiz jau mums bija, teiksim, viena grupa, kas bija kas tika projektā kaut kādās salās, man liekas, kaut kur Bahamās, ja. Un tad viņi toreiz no turienes slēdzās klāt pie centrālām sistēmām, Detroitā, piemēram, ja. Un tad toreiz varēja saprast, nu, ka tas ir vienkārši neticami, kā tas ir, ka es tur sēžu kaut kādā citā pasaules malā un strādāju ar datoru kaut kur citur. Ja. No turienes tad toreiz pat nu, tie bija kaut kādi tā kā tīkli, bet toreiz amerikāņi ļoti, ļoti stipri aizsargāja un nepārdeva tās tehnoloģijas citiem sākumā. Šobrīd man tas nodarbojas ar video novērošanas risinājumu izstrādi. Video novērošana visplašākajā izpratnē, ja, tad primāri drošības mērķiem, gan valsts, gan privātajiem uzņēmumiem, gan pašvaldībām. Mandatu ietvaros mums ir pat kā rezultāts no kaut kādas startup mēģinājuma ir mums pētījuma projekts sadarbībā ar Leo pētījumu centru. Ir pieejams finansējums nu, tā kā izstrādē, jā, principā. Tad tur mums ir projekts ar kur apakš uzņēmējs mums ir elektronikas un datorzinātņu institūts, kur ir mākslīgā intelekta pētnieki, kas ir pētījuši šo sfēru un saprot, kuri no neironu tīkļu modeļiem ir piemēroti tam vai citam risinājumam. Šobrīd mēs vācam datus, viņus marķējam un trenēt vēl neesam sākuši, bet drīz sāksim trenēt. Tiem, respektīvi, vedi sāks trenēt priekš mums neironu tīklu, kuru pēc tam mēs implementēsim programmatūrā vai ierīcēs kaut kādās. Tā kā es darbojos RTU absolventu asociācijā, man bija tur, kāpēc es to daru, tāpēc, ka es gribēju saprast par, vai vispār nu, par Latvijas zinātni, par iespējām, šos pētījumus tā kā komercializēt vairāk. Es, darbojoties tur, nu, es tiešām redzēju, ka Latvijā arī ir tie pētnieki, kas pēta visu kaut ko ļoti daudz. Mēs pat nemaz nezinām. Dažreiz mums liekas, ka nu, teiksim, RTU tur ir nu, tādi lielīgi iesīkstējušie visi. Nu, nu, tagad vairs tā nav, bet pirms laiciņa, pirms pāris gadiem likās, ka tur ir vienkārši aizpagājušā gadsimta cilvēki galīgi iesīkstējuši, bet tā nav. Tur ir pilns ar tādiem tur diezgan jauniem un dedzīgiem pētniekiem. Savukārt, nu, paši pētnieki parasti ir pētnieki, viņi no uzņēmē. Līdz ar to viņiem vajadzīgi uzņēmē, kas to attīst. Tradicionālā uzņēmēja darbība neko nezina par startupiem, par startupu vidi. Viņi ir dzirdējuši tā kā par startupiem. Vispār no, oriģināli, kāpēc tā kā mēs pievērsāmies startupiem, tad es atradu, nu, es pamanīju kaut kādus bijušos kolēģus vai pat skolas biedrus, kas bija pametuši savu darbību korporatīvajā sfērā, jeb lielajos uzņēmumos. Un uzsaukuši kaut kādu tā kā privāto, tad diskusija rezultātā mums izveidojās viedoklis, ka šoreiz ka visi runā par startupiem. Par startupiem ir ļoti liela un neveselīga interese vispār. Startupi ir ļoti daudz, un startupu kvalitāti vajadzētu uzlabot, jo nu, pārsvarā nu, tā kā. Mēs esam baigie biznesmeņi ar pieredzi, nu, ka mēs davai uzlabosim startupu kvalitāti. Nu, vai būsim konsultanti, vai kaut kā domājām par to, un beigās paši sākām taisīt startupus. Es nezinu pat kā. Nu, jo īstenībā startupiem tādi konsultanti nav vajadzīgi no vienas puses. Lai gan, ja tu kā startups tiec akcelerātorā, tad, protams, tur riņķi un apkārt ir konsultanti un kauči,
cilvēki ar pieredzi, kas tā kā mēģina ievirzīt kaut kādās sliedēs tevi. Ja? Rīgas optikums pats par sevi radās komercializācijas reaktoru Ignition Event, bet tas jau bija mans otrais mēģinājums ar komercializācijas reaktoru. Jo tad es diezgan mērķtiecīgi gāju paglausīties, kādi ir zinātnieki un kādus pētījumus viņi piedāvā. Un tad mēs izvēlējāmies to, kas ir daļai nu, tā kā saistīts ar mūsu industriju, respektīvi kameras. Tie pētnieki bija optikas zinātnieki, vai drīzāk tā viņu kompetence nāk no Astronomijas institūta Latvijas universitātes. Tad viņi ir paši būvējuši teleskopus, principā. Nu, tad tā pamata ideja ir teleskopu konvertēt par optisko sistēmu kamerām. Akcelerācijas programmas ietvaros ir arī mērķis ne tikai saprast vai mēģināt saprast par to, kā darbojas tehnoloģija, bet arī atrast šai tehnoloģijai tirgu, saprast, vai ir pieprasījums, vai vispār ir problēmas, kas ir, jo nu, dažreiz cilvēki iedegas ar tehnoloģiju un attīsta to, bet beigās tā nevienam nav vajadzīga, vai arī vienmēr jautājums ir, attīstot startups, pat vēl nu, vienmēr jautājums ir, kurš par to maksās un cik daudz jau.